Re, viss ēters ir te! Jā, bet Latvijas medicīnas nozarē vakar nolēmts izsludināt ārkārtējo situāciju, un tas nozīmē, ka visi ārstniecības resursi tiek koncentrēti, lai nodrošinātu neatliekamo medicīnisko palīdzību, arī palīdzību akūtos gadījumos un, protams, COVID-19 pacientu ārstēšanu. Kā šī situācija un rekorda augstais COVID-19 slimnieku skaita pieaugums ietekmē akūto pacientu iespējas saņemt neatliekamo medicīnisko palīdzību? Ar dienesta vadītāju Lieni Cipuli mēs pašlaik arī esam sazinājušies. Labrīt! Labrīt! Labrīt. Vai mēs sākumā varētu lūgt jūs komentāru par tiem krīzes vadības padomes sēdē pieņemtajiem lēmumiem, par kuriem, kā jau zinām, bez šabām valdībā vispirms vēl būs arī jāpieņem lēmumus, lai tie stātos spēkā. Cik jūsprāt tie ir stingri, izsvērti un pietiekami? Nu, kā jau tika minēts, tika prasīti un tā kā pamatoti stingrāk ierobežojumi šajā epidemioloģiskā situācijā, bet ņemot vērā to, ka valdībai patiešām bija jāņem vērā ļoti daudzi aspekti, kas nav tikai epidemioloģiskie, es ar izpratni attiecos pret šo lēmumu un varu tikai aicināt sabiedrību, neskatoties uz to, ko noteikusi valdība, maksimāli ierobežot kontaktu savā ikdienā, un jau tuvākajā laikā tie, kas nav vakcinējušies, lai dodas uz vakcinācijas centriem un šo vakcināciju veic. Tādēļ, ka vīruss ļoti maz interesējās par to, kas ir mūsu sarežģītā kopējā situācija, tad viņš izplatās kontaktos starp cilvēkiem, un tā apturēšana, diemžēl, tikai divi veidi – vakcināciju un izvairīšanās no kontaktiem. COVID-19 pacientu skaits, diemžēl, strauji aug. Sakiet, lūdzu, kāda bija aizvadītāja nakts jūs vadītajiem dienestam? Vakar strādājām jau pēc jaunā algoritma, līdz ar to mums izdevās mazināt kopējo veikto izsaukumu skaitu, kas arī mazināja tās rindas iespējams, kas bija pie slimnīcām, jo patiešām esam uzsākuši darbu ar sabiedrību, nosūtot tikai uz tiem izsaukumiem, kas patiešām ir ar augstu prioritāti, ja pirmo otro prioritātes izsaukumiem. Un jāsaka arī slimnīcas, protams, pēc tās nakts, kad mums diemžēl bija šīs lielās problēmas, ir veikušas virkni pasākumus, un vakar varētu teikt, mēs strādājām salīdzinoši normāli. Režīmā vismaz vienlaicīgi vairākās slimnīcās satraukumu nebija. Vai šis jaunais algoritms, jaunais režīms palīdzēs noturēt tagad šo situāciju, nu, tā, ka jūs tiekat galā ar apjomu un pienākumiem kādu ilgāku laiku, vai jūs arī redzat jau to nākamo slieksni, nākamo saslimstības līmeni vai apjomu, kad arī šeit var tomēr veidoties kādu sarežģījumu vai rindas? Es gribu teikt, ka tā situācija, kurā mēs esam, patiešām ar katru dienu kļūst sliktāka, un to mēs zinām. Tātad, ja es šodien teikšu, ka ir ļoti slikti, tad man nebūs ko teikt pēc trijām dienām. Es priecājos par katru dienu, kuru mēs esam izturējuši un kurā mēs esam pieņēmuši pareizākos lēmumus attiecībā uz darba organizāciju, attiecībā uz resursu nodrošināšanu, un Latvijas cilvēki var saņemt savu nepieciešamos veselības aprūpes pakalpojumus attiecībā uz neatliekamo palīdzību, steidzamo palīdzību, akūto palīdzību. Ja tuvākajā laikā, samazinoties šai kopējai pakalpojumu pieejamībai, mums tomēr gaida izsaukumu skaita strauji kāpumi un arī problēmas slimnīcās šī iemesla dēļ, tātad tiek pieņemti lēmumi, kas attiecas uz papildus resursu piesaistīšanu, iespējams starptautiskās palīdzības veidā, un arī noteikti ir jādomā par jaunu būtas vietu ar visu nepieciešamo personālu un tehnoloģijām radīšanu, lai mums būtu, kur nogādāt pacientus, kuriem ir nepieciešama neatliekamā palīdzība arī nākotnē. Sakiet, lūdzu, precizējot, vai starptautiskā palīdzība attiektos tieši tā kā veselības ministrs vakar mums teica uz slimnieku pārvietošanu, vai savā veidā kādu atbalstu arī tieši jūsu vadītā dienas NMPD kontekstā būtu nepieciešama vēl arī kādu resursu palielināšanu vai palīdzības lūgums ārvalstīs? Mēs noteikti pārskatīsim savu resursu vēl kāpināšanas iespējas papildus. Cerams, ka arī finansējums vai citas iespējas mums pietiks, lai mēs varētu tādas resursus papildus radīt.
Par starptautisko palīdzību jāsaka tā, viens ir tas, ko mēs iedomājamies un vēlamies tātad un mēģināsim prasīt, jo valstīm ir jāveic liels darbs arī citu valstu starpā pamatojot šīs starptautiskās palīdzības nepieciešamību un arī apjomus, kas būtu nepieciešami. Tas vēl nenozīmē garantētu atbalstu no citām valstīm. Es ļoti ceru, ka ja mums būs nepieciešamība prasīt un mēs neredzēsim citas iespējas, kā šos savus resursus palielināt, un tiešām situācija būs kritiska attiecībā uz pacientu skaitu saslimstības augstās dēļ, tad nu, mums būs jārēķinās ar to, ka pirmkārt tas būs stipri jāpamato, otrkārt būs jāizvēlās efektīvākais variants, un treškārt jārēķinās, ka arī valstis varētu norādīt, ko tad viņas var mums palīdzēt, vai uzņemt šos pacientus, vai nosūtīt kādas tehnoloģijas vai personāli. Tātad šīs ir sarunas, kas pēc tam ir jāveic, un tās nekad nav vieglas. Mēs nevaram rēķināties ar starptautisku palīdzību, mēs varam cerēt, ka tā tiks sniegta. Runājot par pacientiem, kuriem slimība ir tika nopietna, ka ir nepieciešama palīdzība slimnīcā, šonedēļ atvērtas arī nodaļas Covid slimniekiem Balvos, Ludzā, Tukumā, Limbažos. Tuvākajā laikā plānots iesaistīt Bauskas slimnīcu, arī Aizkrauklas slimnīcu. Cik šobrīd ir gultas vietu pieejams, cik no tām ir brīvas? Cik un kāda ir situācija ar intensīvās terapijas gultām? Un par cik tad varētu arī paplašināt atvarot mazās slimnīcas? Vakardienas pēcpusdienas dati rādīja, ka kopējā noslodze Covid gultām tuvojās atkal 80%. Daļa šo slimnīcu, kuras minējāt, vēl nav atvērušās, un daļa no šīm slimnīcām jau ir pilnas, kuras iepriekšējā periodā, piemēram, runājot par Balviem un Lūdzu, tās ir pilnīgi bez vietām. Jā, kopumā situācija arī intensīvās terapijas nodaļās ir sarežģītāka jau, jo, kā zināms, pāri pa 70 pacientiem atrodas intensīvajā aprūpē, un arī šeit šī noslodze iepriekšējā diennaktī ir kāpusi līdz 65%. Katru dienu tātad slimnīca strādā pie tā, lai šos resursus paplašinātu un radītu iespējas, līdz ar šo tie skaitļi ļoti mainīgi, jo katra slimnīca veicot noteiktus pasākumus operatīvi, ieziņo operatīvajā datu panelī par to, ka ir rastas iespējas kaut vai papildus 5, 10, 15 gultām, un tas arī uzreiz tiek ņemts vērā, un tas arī uzreiz ietekmē kopējo noslodzi. Tad ir ļoti svarīgi saprast, ka mūsu pašreizējais galvenais uzdevums ir tāds, lai slimnīcā nonāktu maksimāli tikai tie pacienti, kuriem tas patiešām ir nepieciešams, tātad vienkārši diagnostikas izmeklējumiem vai vienkāršākās situācijās risinājumu jāmeklē citos līmeņos, ne stacionārā ārstēšanā. Un tātad nu, šis te nodrošinājums ar gultām būs atkarīgs arī no tā, ar kādiem pacientiem mēs tos aizpildīsim. Ļoti svarīgi ir, lai tie pacienti, kuriem vairs nav nepieciešama ārstēšana augsta līmeņa stacionārā, Lai tie tiktu pārvietoti mazākās slimnīcām, vai ne? Mājām, vai arī viņi tā kā tiktu pārvesti uz zemāku līmeņu slimnīcām. Arī šis ir process, pie kura mēs strādājam. Jā, Cipulis kundze, noslēgumā pavisam īsi Veselības ministrija vakar izplatīja aicinājumu visiem medicīnas saistītajiem cilvēkiem, kuri šobrīd iespējams arī īsti nestrādā šajā profesijā vai strādā kaut kur citur, atsaukties un vajadzības gadījumā būt gataviem tiešām arī doties un strādāt tad Covid šajās frontes pirmajās līnijās, ārsti, māsas, māsu palīgi, fizioterapeiti, laboratorija darbinieki, visi ar medicīnas saistītie cilvēki. Cik šobrīd tas ir svarīgi, lai šie cilvēki tiešām atsauktos, uz cik liela atsaucība vispār tiek cerēts? Man ir grūti prognozēt, jo iepriekšējā laikā nevarētu teikt, ka tā atsaucība bija ļoti liela. Arī iepriekšējā vilnī mēs izziņojām. Es gribu cerēt, ka šajā vilnī šī atsaucība būs lielāka un daudz vairāk atsauksies privāto ārstniecības iestāžu cilvēki. Arī dienests ir uzsācis apzināti izdienas pensijā aizgājušos mūsu iepriekšējos darbiniekus ar mērķi iesaistīt viņus darbā un saņemt atbalstu un tādā veidā palielināt personāla skaitu, kas var izpildīt mūsu funkciju. Lielas paldies par sarunu. Noteikti. Paldies liels. Par mīkšus, lai jūsu darbā arī pietiekam daudz spēka un izturības, un paldies arī par šo darbu. Liena Cipule, neatliekamās medicīniskās palīdzības dienesta vadība.